Hei, dārgo skatītāju, pulkstenis ir 10, spēle ir beigusies. Pirms tu skatījies šo vlogu, es gribu uzreiz atvainoties, šeit būs tāds emotional roller coaster. Un ļoti daudz tiek runāts gan par to, kas patīk vai nepatīk cilvēkiem, un arī citas emocijas, tā kā es gribu laicīgi pabrīdināt, ka šis ir tāds smagāks vlogs. Ja godīgi, man pat negribas ķerties viņu editot, bet tas ir jāizdara, un es ceru, ka tev patiks. Aiziet. Sākšu mazliet savādāk. Es labi izskatos, zinu. Kur tikko gultu saliku. Pūreiz laiks ir aptuveni 4, ap 3 jau fani tiekās Zefīrā. Es kavējos, kāpēc es kavējos? Pirmkārt, es jūtos sūdīgi, jo esmu apslims. Nav kovids uztaisīt testu. Otrkārt, man šodien atnāca gulta. Protams, ka gulta atnāca pa maz. Man šķiet, ka es pasūtīju 2x2 vai 2x1,80 m, jo man iepriekš bija divāns. Bet gulta atnāca 1,60 m. Visticamāk, kad es sūtot pats kļūdījos, nu, būsim ar sievu mazliet tuvāk, zin kā? Nu, netik tu kā mēs, draugi, bet, nu, ir sapratāji. Nu, ko? Es izdzeru tei, es eju dušā, un tālāk jau es skrienu uz sporta kvartālu, lai satiktos ar faniem, parunātu. Un, kā mēs zinām, šodien ir mazliet drāmas. Jau pagājušajā reizē pacēlās dāņu jautājumus. Fani ir neapmierināti, viņi grib runāt. Nu, tad mēģināsim uzklausīt viņas, varbūt cerams dabūsim kādu no LFF parunāties. Un šodien būs arī tāda interesanta protesta akcija, kuras laikā tad mēs parunāsim ar tiem cilvēkiem. Es novēru Latviju uzvarēt Armēniju un ceru, ka visi noskaidrosies. Tiekamies jau stadionā. Esam ieradies sporta kvartālā, atsevišķi fani jau vācās, viss notiek. Un es gribēju sākt uzreiz ar to svarīgāko jautājumu. Tā kā fani šodien tā kā ir tā protesta akcija, cilvēkiem ir lietas, ko viņi vēlās pateikt. Tad es šī vloga laikā vairākiem cilvēkiem uzdošu, lai viņi pamēģina noargumentēt, kas šodien notiks un kāpēc notiks. Un kāpēc tā ir jābūt un kā vajadzētu būt. Sāksim ar mūsu draugu. Jā, čau. Kāpēc? Tas ir tieši, absolūti, pret izlases lēdžu žekiem veicās. Mēs esam pāri Latvijas izlases, es personīgi, ja? Bet, laikam, pret Dainu Kazakeviču, kurš šajā amatā, manuprāt, iesēdējies, jo ir konkrēti citāti mērķi, kā būs, ko darīsim, un tagad nav spēlētāju. Nu, Dainis bija federācijā un kā sporta direktors entos gadus, arī pirms viņš kļūp izlases treneri. Principā tie 11 gadi, kā nacionāls izlases trenerim, U21 un šī gadījumā šim apret lielais, trešais gads lielai izlasē jau. Nu, progresu es šausmīgi neredzu, un tāpat laikā ir, zinām, pašmierinātība, ka visi kārtībā. Ko jūs no mums gribat? Visi kārtībā. Mēs darām labu darbu, visi notiek, visi skaisti. Nē, nav skaisti, ja? Un es domāju, arī šobrīd divi, kā šajā spēlē uzvaru, varbūt to neglābtu, ja? Ja nesanāk, Dainis ir labs speciālists kā funkcionārs, bet es uzskatu nekā treneris. Un, ja nesanāk, tā bija 3 gadi, nu, ja nesanāk, nu, un tad dod vietu citam. Nē, nebūs labāk, būs savādāk. Tu uzskati, ka, nu, ja ciklā pāris spēles vēl palikuši, šīs pārmaiņas būtu jāsāk veikt tagad, vai viņam ir pagaid, vai būtu jābeidz pēc tam, jo pēc manas loģis, nu, pieņemsim, var paziņot, ka lauž līgumu pēc cikla beigām, bet jau sākt meklēt, jo LFF-am būs laiks. Jā. Kāds ir tavs domas? Arī es domāju, ka galvenā trenera līgums un atbilstība amatam jāizvērtē pēc šī cikla novembrī, kas beigsies, ja? Jo tad ir attiecīgi pieejami vairāk speciālisti, un zinu, ka federācija jau strādā pie tā. Jā. Bet tas, ko mēs gribam panākt šodien, varbūt tie fani, ir tas, ka federācija pasaka, hei, mēs jūs dzirdam, ir problēma, un mēs esam gatavi kādā cikla beigās viņu risināt. Jā, jo šobrīd, vispār, kā trenera rehoriks ir tāda, ka viss ir kārtībā, viņš ir super darbu, viņš ir baigais malacis, un viss ir lieliski. Un ko jūs, no, visi šie forši, ko piesājāties? Nu, nu nav forši. Nu. Ir godīgi šoreiz tāda bišķi dīvaina sajūta, tāpēc, ka parasti gāja fani, dziedāja dziesmas, bija gājiens, viss, tad šodien kurā tās grupiņās iet cilvēki un tāds baigi mierīgais, kas bišķiņ abēdina mani. Arī rindas nav, cilvēki stāv. Tu uznāzi, vai banarīts ir iekšā. Un ko stāvam pie ieejas, pagaidām iekšā nelaižu, bet tas nav tā kā sliktā ziņā, tāpēc, kad normālā pasaulē baners ir jāsaskaņo, pārbauda, kas ir uzzīmēts, vai nav kaut kas rasistisks, vai nav kaut kāds problēmas. Un jā, lai arī Kārlis iznāca kaut kāds 15-20 minūtes ārā, ātrāk, un lai arī bija runāts, ka var ienest, tad šobrīd notiek skaidrošanās. Un tā ir diezgan normāla prakse. Jā, viss arī notika, tā kā runāts, baners ir atļauts, dodamies iekšā. Tā kā teicām, viss tiek saskaņots, viss notika. Nu ko, esam iekšā. Spātā jau iesildās,
apskatīsimies. Jā, nevar teikt, ka ir baigi daudz cilvēku, tā varās... Izmēr šis ir interesants, cik beigās būs tie cilvēki, kas šeit atnāks. Un kas tam noticies? Kā jā. Vēl interesantāk būs, cik no viņiem piedalīsies tajā protesta akcijā, ņemot vairāk, ka H sektors ies projām un paliks tikai banners. Tas man šeit ir tas interesantākais, jo es domāju, ka būs arī cilvēki, kas arī lai ir H sektorā, viņi negribēs iet prom. Un tas arī radīs kaut kādi jautājumi par to, kāpēc viņiem tur ir biļets, jo tā kā H sektoram ir kaut kādi, nu, tie savi noteikumi iekšējie. Tā kā sekosim arī tam līdz draugu. Un cētīsimies nointervēt vēl kādu cilvēku. Mēs esam arī noķēruši Renāru. Sveiks, Renāru. Čau, čau. Man ir jautājums arī tev. Es saprotu, ka es nevaru jautāt daudz par Dāni vai par kādiem lēmumiem, bet šodien fani ir gatavi parādīt kaut kādu savu nostājumu. Varbūt kā tu, kā cilvēks, vērtē šodien akcijas šāda veida miermīlīgas vēl kaut kā? Zin kā, ir normāli, ka katram ir viedoklis, nav nepareizs, nav pareizs, bet noteikti normāli tas, ņemot vairāk, ka arī visā pasaulē mēs esam pieredzējuši redzēt, ka faniem ir viedoklis, kāds varbūt izvēlās vairāk respektēt fanus vai mazāk respektēt, bet noteikti, ko es varu pateikt arī no federācijas puses, es zinu, ka fani tiek sadzirdēti, skaidrs, ka varbūt tā kā nostājoties fanu pusē varētu gribēt, lai teiksim, tie lēmumi tā kā uzreiz gribēt. Tā kā, ja fani saka, tad tā jābūt skaidrs, ka dzīvē ir ideāla, ja tā pasaulē nenotiek, bet es esmu pārliecināts, ka fani jau tas, kā viņi šodien ir izauguši kā sektors, es domāju, ka viņi tiek sadzirdēti kaut kādā mērā. Tik es arī zinu, vai nebija faniem tikšanās ar ne tikai ar prezidentu, bet vēl ar spēles organizācijā iesaistītajiem. Es domāju, tas ir labs solis uz priekšu. Nu, tā kā, un varbūt arī tas spiediens, kas tiek taisīts, skaidrs, ka varbūt kādam tas nepatīk, bet tas ir normāli, ja mēs pasamies globāli, citur tas spiediens ir vēl lielāks, un mēs visu laiku esam runājuši, ka Latvijā spiediens ne tikai no žurnālistiem, no faniem ir pārāk bijis maz, tā kā tas jaustur veselīgi, un tas var apliecināt tikai to, ka Latvijā fanu kultūra, es neteiktu, ka viņa ir super augstā līmenī, bet tas, ka viņa attīstās un iet uz priekšu un šādas izpostas, noteikti apliecina to, ka faniem ir ko teikt, un tad tālāk atliekt tikai vai nu ieklausīties vai neieklausīties. Es tev novērāšu, visiem novērāšu, lai Latvijā. Nu, tikai jauzs, tikai, viss problēma. Šobrīd tiek saukts spēlētāji, paskatīsimies, kāda ir reakcija. Bet tam ir godīgi fani uzvārds nesauc, kas man šķiet jau ir tāds bišķiņ downgrade-iņš. Bet jā, šeit laikam man ir jāizsaka mans viedoklis, ka es uzskatu, tomēr katram spēlētājam vajadzēja iedot to standārtu mīlestību, nevis tikai uzbraukt Dainim. Tie ir mani divi centi. Latvija! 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 Arī diezgan daudz, ir daudz dzīvojoši armēņu pārstāvi. Es domāju, ka būs diezgan līdzīgi. Tu jau zini, kas tev jādara, vai ne šodien? Kā divi goliņi būtu rītīgi super. Rītīgi super, es novērtēju. Un Ozols, es vēl īstumā nezinu, kas ir vārdos. Ir Ozols! Ozols, arī tavs treknes man dēliem ir čaļi. Visi čaļi, visi Latvijas izlases čaļi. Lieciet mums ar jums lepoties. Jūs labākie. Es jums ticu. Visa akcija sākās. Šobrīd pilnīgi viss cilvēki. Kā es redzēju, kā sektors paliek tukšs,
fani protestē pret to, kad Dainis ir treners un pamat tridīns. Tā varās tiek uzstādīts šobrīd lielais baners. Kad tiks uzstādīts, es arī nofilmēšu, parādīšu jums. Bet kā mēs visi redzam, cilvēki pamat kā sektoru. Es domāju, būs rindas lejā. Veiktos. Diemžēl netrāp tur, kur gribētos mūsu faniem. Un tas ir normāli. Šādi ten... Gribētu teikt pozitīvi. Oh, Uldriķi! Uldriķis gan rīz arī gūst vārtus. Sagādīsim, ka uzliek baneri, iziesim pēdējā ārā. Pienosim Latvijas faniem šajā akcijā. Tas ir tāda interesanta sajūta. Bet pagaidām tikai kā sektors pamet. Es domāju, ka pārējā sektora nepametīs. Bet, ja godīgi vlogā šobrīd mani skatoties, var redzēt arī, kad ir atsevišķi cilvēki no PPK komunas, kas varbūt nepiekrīt šam viedoklim. Es redzu augšā atsevišķi cilvēki no H sektora, kas pārsvarās blakus sektoru. Nu ko, un šeit mēs redzam to baneru tūmā, tad rekuri vektors, līkne, kā brīd, kad gājkoks uz augšu, bet fani uzskatu pēc tam ir kritums, un jums vēl šobrīd vektors iet šajā grozā. Tāds ir viņa domas. Nu jā, tu tās kārs pamet, un kā jūs redziet, kārs sektorā nav vien cilvēku. Nu ko, iesim parunāties varbūt ar tiem pāris faniem, kas ir izdomājis protestēt. Un var būtās. Paskas! Diemžēl. Latvijā! Sveiks, man ir prieks redzēt Audz fans izlasē. Varbūt tās tavs kaut kāds viedoklis šodien par to protesta akciju, ka notiek, jo šobrīd tur fonā notiek spēle, bet tu atrodies ārā, tāpēc tās, ka daudz citu cilvēku. Kāds savs domas? Nu, kā jau teicu, tādi notikumi no zilgais nenokrītam visam ir pamatojums. Tas viss sakņājās jau diezgan ilgi. Mēs fani, pēc dabas Latvijas fani, esam ļoti pacietīgi cilvēki, un mēs panesam daudz ko. Bet nu, kaut kādā brīdī mēs tomēr sasniedzam robežu un ūdeni sāk vārīties un iet pāri malām. Tas ir tas, kas tagad šodien noticis. Bet kā tu pats vērtē, nu ir bijuši visādi risteik un vēl kaut ko, bet šodien tieši tā akcija, kad pirmo pusi spēlnieks neskatās. Kā tu vērtē pašu akciju tieši? Nu, nevar būt mērķi vai? Nu, redz, mēs esam fani, un tas nozīmē, pēc būtības mēs esam ieradušies, lai skatītu uz spēli, un ja mēs atņemam sev to, kā dēļ mēs esam ieradušies, es domāju, ka spēcīgāks signāli un iespējams ir. Valdi, ja es nemaldos, tev šo sezonu, šo tieši ciklu, ir nopirkts abonents visai ģimenei spēlēm, bet šobrīd notiek tur spēle, bet tu atrodies šeit, varbūt tu vari paskaidrot savu nostāju un vispār, kas notiek? Mēs visi fani kustība esam par to, lai Latvijas futbols attīstītos, un mēs arī dodam savu enerģiju kā fani. Gan komandām, Liepājai, Audai, RFS, Daugavpilī, Valmierai, mēs arī gribam dot visam Latvijas futbolam. Un redzot, ka dažkārt ir trūks drosme pieņemt kādas pareizas lēmumus, nu, mēs kaut ko gribam pateikt. Un šī gadījumā mēs vienkārši demonstrējam ar to, ka mēs esam par spēlētājiem, mēs esam atnākuši, bet mēs gribam tomēr, lai šis attīstības jautājums arī Latvijas izlasē tiktu risināts. Un, nu, rezultāti ir, kādi ir, un es domāju, mums jau nebija citu variantu. Kad pats vērtē šodien protesta akciju, tāds banerīts, tomēr tas pirmoreiz notiek, kad stāzam tribīnēm kaut kas tāds, kad paša akcija var to vērtēt. Patīk šī performance, pats baneri redzēji? Es zinu, es arī redzēju, kādas bija vēl alternatīvas banerim, tā kā šī noteikti ir laba versija un nu man priekš, es nemaldos tev pārtraukšu, es nemaldos, bija arī dažādāki izteikumi, gan par to mēs aiziesim nomierināties, un daudz tika domāts par to, lai nevien neaizskat, kad šo baneri tika izvēlēts. Tā ir pareizi? Arī nomierināšanās nevien neaizskat. Tā bija arī ļoti laba atsauksme, un tā kā un šis variants arī man patīk, un nu, ģimene būs uz otro puslaiku, tad, kad iesim iekšā un kārtīgi atbalstīsim. Kāds rezultāts šiem būs? 1-1. 1-1. Paldies. Nu, ko es skatos, ka tu atrodies ārā, vēl pēc tam kopā ar dēlu, nevis skatīt. Tu gribi redzēt spēli? Jā. Bet tu iesi skatīties tagad? Nē. Nē? Nu, kāpēc? Varbūt tās tāds kopējs tavs arguments, kāpēc tu šobrīd atrodies šeit, nevis tur, varbūt kāda sāpīta vai doma? Man liekas, tā sāpīta jau visai mums ir kopēja, un to esi dzirdējis noteikti no daudziem, es neesmu pirmais, kurš to stāsta, kad šis jau nav pret izlases, šis nav pret LFF, šis ir konkrēti pret, es gribētu teikt, jā, pret Daini, pret viņa stūrgalvību, pret viņa lēmumiem un pret viņa
Jā, par viņu šī brīža uzvadīja. Viņš saka, ka viņš nav arogants. Un es arī klausījos pirmspēles studiju, kur bija Mārs ar... Nu jā, pirmspēles studiju, kur bija interviju viņa. Viņš joprojām nesaprot, man liekas, par ko mēs protestējam, kāpēc mēs šeit esam. Ka tas ir par, būtībā par viņu, jā. Tas varbūt nav tikai par tiem rezultātiem, bet arī par to, ka viņš vienbrīd saka vienu, otrbrīd otru. Jā, tā, es domāju, ka šīm brīdī tas nav par rezultātiem noteikti, jo Latvijas izlases ir mūsē izlases, un mēs esam par izlases. Jeb, nu, es gribēju teikt, par jebkādu rezultātu, tā ir mūsu izlases, tas ir mums vairāk citu nekā nav. Attiecīgi, šajā brīdī tas ir par viņa kaut kādiem lēmumiem, manuprāt. Es neesmu treneris, es neesmu speciālis, es esmu fans. Attiecīgi, nu tas, ko es redzu, ir, nu, tās pašas slavenās mājiņas 80. Minūtē, ko mēs redzam. Nu, mēs degam spēlē pret Vēles 0-1, mēs mainamies 80. Minūtē. Nu, kāpēc, nu? Arī šodien, nu, nu paņem jaunas čaļas, okei, okay, visi cepuri nost ir Oskars Vienties. Cepuri nost par to, ka viņš sastāvā, starp viņu uzlaidīs, bet, nu, dod iespēju, nu, mēs neko vairs nezaudēsim šajā brīdī. Tā kā, jā, nu, Mēs redzam, atzvēršu fanu grupiņas ir sastājušās pie vienīgā televīzijā šajā mājā, vai ne? Jā. Ko mēs šeit daram? Mēs skatāmies futbolā. Mēs, bet jūs atrodas stadionā, tur var aiziet apsēsties un skatīties. Jā, mēs iesim otrajā postaigā. A, kāpēc? Tagad mēs solidarizējamies ar visiem faniem un izdarām protestu pret galveno treneru. Bet tā, tavu, tu esi šeit tāpēc, ka tu solidarizējies, vai tev arī ir ko teikt? Es vairāk solidarizējos, jo es tā kā esmu nekturu. Es atbalstu to, ka tu atbalsti nevis pret kaut ko. Tāpēc es nekad nebļauju pret tiesnešiem, ne pret treneriem, ne pret pretiniekiem. Mēs atbalstu mūsējos. Šajā gadījumā es nebļauju Daini saut. Es piekrītu, ka viņiem ir laiks, bet es nedziedāšu, nebļaušu. Un šajā reizē es solidarizējos izejot ārā no sektora. Un jums jānais cilvēki? Ko jūs šeit dariet? Es arī vairāk solidarizējos, bet nu, man nepatīk, kā mūsu treneris tika iesaucis darbā, nu, kā viņš pats sevi kaut kā iebīdīja tajā amatā, un tāpēc es domāju, ka... Bet kamēr mums bija laba rezultāta, tā nebļāvu, tu gaisu spēlēm un priecājies? Es... Nu, šobrīd es domāju, ka tā kā... Nav teikt, ka būs labāk, bet sliktāk nebūs, ja arī kāds no mums būs treneris. Es domāju, ka tāpēc nav nevienam jābūt privileģētam kaut kur tur būt. Tā kā, nu, viņam būtu jāatkāpjas. Un tas, kādas ir tas viņa līgums, kā viņam kā 10 gadu federācijas darbiniekam neadekvāti. Kāds pats vērtēs šādas protesta akcijas, ka tiek parādīts kaut kas visai Latvijai arī skatītājiem, kā tu vērtē vispār? Ja tu pats esi spēlētājs, spēlē varbūt viņš zemākā līmenī, bet vat, ja tu atnāk uz spēli, mūsu fani šā padās izdarīt, kā tu jūsot? Tas ir labi, ka, teiksim, nu, viena ceturtā daļa no stadiona var savienoties un solidarizēties, un vienā tā akcijā tas ir ļoti pozitīvi. Demokrātiski varēja vispār nenākt uz stadionu, ja visi izdomātu varēja nākt un teikt, ka varēja nostāties blakus sektorā un teikt, ka Dainis ir super. Vai... Bet tu kā spēlētājs pats uz šādas akcijas ir normāls, tu skat. Tieši tā. Un ko, viss tribīnes bļauj, vai tiešām tas ir noticis? Mēs tam refrešojam, vai tiešām tikko tas... Ir bļauj, komentātors bļauj, mēs no, neredzam. Būs? Nebūs? Jābūt. Big chance! Saveļjus. Ir! Jā! Ko mēs esam šodien parunājuši ar daudz cilvēkiem, un šodien noķērām tāds arī Kārli. Gribu arī jums pateikt, ir 1-0, pozitīvs rezultāts pagaidām. Un, Kārli, tu piedalījies, laikam es tā varu teikt, arī gan šī visu pasākumu organizēšanā, gan pie kādas idejas. Es redzēju, ka bija vairākas idejas, es zinu, ka vairākas idejas tika atmestas, jo bija bail, ka mēs kādu varētu aizskart, jo tāda nodoms nav. Varbūt pasāst, varbūt pats par šo tādu ideju, kā viņa sākās un kāds ir tas mērķis? Mēs sapratām, ka ir vajadzīgs kaut kāda reakcija, jo, diemžēl, pats tas kopums, ko mēs sniedzām tās emocijas, vai nebija tas, ko mēs gribējām.
kaut kā vajadzēja būstot to visu pasākumu. Vai tiešām arī var tev uzskatot, kad izlases tie rezultāti, nu ņemot šo pārmaiņas laiku, ir tik slikti, vai tomēr tie ir kaut kādi atsevišķi Daina lēmumi, kas nepatīk? Jo ten domas dalās. Vienam ir izlases sniegums, vienam ir tas, ko Dainis runā, trešam, nu tur vēl kaut kas cits. Kas ir tas varbūt tava sāpe vai tavs iemesls? Teiksim tā, iepriekšējos arī nebija nekādi labie sniegumi, bet izlase vienmēr kaut kādu pārsteigums varēja uztaisīt. Viņi varēja uzveidīt spēcīgā komanda. Mēs spēcīgā komanda neesam uzveikuši jau 4 gadus. Un prasījās kaut kāds solis, lai parādītu, ka mēs gribam tomēr. Nevar teikt, ka iepriekš arī bija baigi forši, bet prasījās. Kā tu pats, ņemot vērā, ka šajā puslaikā ir Latvija iespēs arī vārtus, kā tu pats šobrīd var vērtēt šo ten akciju? Viņa ir pozitīva vairāk vai ja tu ko cilvēki apkārt? Akcija vienmēr būs pozitīva. Būs pozitīva. Rezultāts, ja kurā gadījumā ir kaut kāds dots, ir dots spiediens gan izlasē, gan tam pašam trenerim. Viņi... Tas varbūt nebija pamatmērķis šai akcijai, bet pamatmērķis bija dabūt Dainu prom. Diemžēl mēs negribam. Mēs viņu negribam. Jo, diemžēl, tas nav tas, ko mēs gribam redzēt. Izlases uzvarēs. Dainis būs izdarījis vienu darbu no miljona. Paldies viņam par to. Spēlētāji saprata beidzot. Tas nozīmē, ka viņi beidzot būs uzveikuši spēcīgāk komandu nekā viņi randā. Paldies. Patīkam redzēt, ka mēs pirmā puslaika iznāca visu panārā un teikt, tu tāds iedāt dziesmas. Tā tas var teikt, tīri labi uzturēt. Vai nero? Jā. Kā tev gols? Bija labs. Redzēji? Jā. Vai tu nebija iznācis ārā? Man ir biļetes citā sektorā. Bet kāpēc tu izvēlies nepratistēt tāpat kā vispārējie? Varbūt tu nepiekrīti? Nē, es piekrītu pilnīgi, bet man šodien bija cita funkcija. Es atvedu cilvēkus uz futbolu un es nevarēju viņus uzmest, vienkārši aizējot viens. Ja es atvedu cilvēkus uz futbolu, uz blakus sektoru, lai viņi paskatās uz Latvijas futbolu, tad man ar viņām jābūt un viss. Es redzēju atsevišķi cilvēks, kas tiešām ir atnākuši pirmo reizi līdzi, un viņi stāvēja skatījās telefonā. Some shit happens. Ja es nemaldos, tad tu spēles laikā kur atradies? Es atrados spēlējot PlayStation 5 un uzvarot arī proba spēli. Tu nebija tribīnēs. Nu. Kāds ir tās iemesls, ka mēs nebija tribīnēs? Jo Daiņa Vektors ir lejā. Kādam ir jāmainās? Vismaz attieksmē. Tas ir minimālais attieksmē. Sveiks, Aivara! Man gribētu tas ticēt, ka es viens no vainniekiem šīdienas banerī. Ko tu vari pateikt par šo protestu akciju? Manuprāt, viņi izdevās pasties izliks baneris, sektors atstāts, iespējams labākais puslaiks, ko es Daiņa režīma valdīšanas laikā esmu redzējis. Es varbūt uzdošu ļoti neesmuki jautājumu, vai nav divkosīgi, kad lielkā daļa fanu pamat sektoru, bet tu paliks skatīties tribīnos. Jā, es vajadzēju vienu, kas pieskata vienkārši, lai vējuši neaizpūšu. Bet es aktīvi neatbalstīju. Nu, Bet tā nav tāda bišķiņa, varbūt tās, nu, PPK arī ļoti propagandē šo ten, ka, nu, ir jābūt izmaiņām, un tas ir normāli, ja, bet arī tu kā viens no PPK sejas, un ka tu tomēr nevis pamet tribīnu ar pārējiem faniem, bet tu tas bija organiski, es arī nebiju plānojis palikt. Vienkārši, ja mēs runājam, kādam vienam jāpaliek pieskatīt, bija doma varbūt tās kāds, kurš ir i-sektorā. Bet es nesazīmēju nevienu pazīstamu, cik paliku. Un arī noderēju, jo vējuši atplēst skoču un es arī viņu pieskaču. Tā galvenā doma bija tieši vairāk pieskatīt šo tam banneri. Jā, es arī aktīvi neatbalstīju. Jā. Tā kā viss leģit. Bet tu vismaz no visiem mums atšķībā redzēji gols dzīvē, jā. Ļoti labs gols, ļoti labs puslaiks un ļoti laba protesta akcija. Nu ko, var teikt, ka šī protesta akcija ir beigusies. Es atļaušos jau doties uz tribīnēm, jo ir otrais puslaiks, lai arī ir 1-0. Latviešiem ir jāuzvar. Jāiet Latviju atbalstīt, ir jāiet atbalstīt mūsu spēlētājus. Un būs amazing. Es ticu, kaut kas teica, ka būs 1-1. Es ticu, ka mēs varam uzvarēt. Un es ticu, ka vēl kādā spēlē ir jāvar aizsieties. Ejam skatīt. Latvija!
Latvijā! Aiziet! Tas ir īstā panošana! Ko tikko nosvilu pieš praktiskus līnijas pretnieku protestē, ka bija un ļoti ceru, ka nebūs pendela tāpārās, pat ja viņa ir no tās vietas, tāpārās ļoti bīstam. Bet es domāju, ka Dozols tiks galā, komanda tiks galā. Šodien ir īpaša atmosfēra šeit stadionā, Konto stadionā. Un ir jāuzvar, nav citu variantu, jāuzvar! Un tikko iedeva Ošam iedeva sarkano par runāšanu. Viņš vienkārši Ošam iedeva sarkano kartiņu uzreiz. Robi! Malacis, Maločik! LFB prasīja, kā tu svinēt vārtus! Mēs zinām to, ka mēs neielaižam vārtus! Lieliski! Tiem, kas nezinu, Dubravi ir tīzmāk par Lietuvu šeimprāt šeit kļūs. Es ļoti ceru, ka tas piepildīsies vēl pāris spēles palikt, bet ir viss, lai tas notiek. Ļoti labi aizsargājamies, mēs esam mazākumā laukumā. Ļoti labi! Spiediens ir jāmaina. Sen kaut kā jātiek ārā. Es saprotu, ka mēs esam mazākumā, bet mēs varam. Čaļi! Davai! Kas tas ir? Es nebūs kartīt. Lūdzu, nav kartīt. Nepieskārās viņam sejiem. Simulācija. Davai sārkano. Armeni sārkano. Nekāda runāšana, neko ēmas smalā. Un cik vēlīgs palaik tāds runāties? Tu pilnīgs absurds, tur bija jādod pirmkārt pret mūsējo dzeltenā. To neiedeva un iedeva mūsējiem, jo ķipa krītot iespējams aizskāra. Nu nezinu, nu šodien kaut kādu dīvaini jūtos. Un nevis tāpēc, ka esmu apslīgs. Šobrīd es ticamāk ar asistentiem runājās. Būs kaut ļoti interesanti. Man negribēs citēties, ka iedos tikai zeltu, vai neiedos vispār, vai būs tikai sūta citēts. Latvijā! Būs tikai sūta citēts. Kāpēc nav sarkanā?
kā jums šķiet, kuru tikko izlaid laukumā? Tieši tā. Marko! Dabai, Marko, tu saproti, ja nu ir 2-0, bet tu saprāts varētu vēl kādu iemačīt. Vajadzētu, ne? Vajag. Visus dzem iekšā. Es kā sadzenu visus iekšā, nu? Nu, ko, dargos skatītāji, pareizais laiks ir 23:53. Es būšu gandrīz samontējis vlogu un es vēl zinu, nezinu, kā es jūtos. Es gribu pateikt paldies, ka noskaties, jo ir tiešām garš. Ap 40 minūtēm vlogs ar intervijām, ar visu. Es vēl zinu, nesaprotu, vai dažs spēlētāji izvēlēs nepienākt tiešām, jo nu, atbalstīt Dainu, savu treneru. Un tas ir kinda normāli, bet tā pašā laikā ir tas kāls sektors. Un... Sūdīgi, kad ir, ķipē, ir uzvara, šodien ir uzvara un tiešām vajadzētu nereāli priecāties, bet ir tāds kaut grūtums sajūta un tas man tiešām besī.
Es ļoti priecājos par puišiem, es priecājos, ka viņi uzvarēja, es priecājos, ka sanāca iesist, es priecājos, ka dozos nostāja nulēs, un ar to arī es jūs visus apsveicu. Kāds pats galvā varbūt paturiet savas domas, bišķiņ pamaliet, mazliet nomierinieties, zin kā uz emocijām ir grūti, tāpēc arī man bija grūti editot šo vlogu. Un es ceru, ka Latvijas futbols augs, un augs varbūt ne tikai futbols, augs fani, augs spēlētāji, augs kaut kas sapratni. Un tas ir tas, ko es jums gribu novēlēt. Paldies, ka tu vēlat laiku maniem vlogiem. Ja neesi abonējis, var pieabonēt, un es ceru, ka tev ir sasodīta liela diena. Turies!